Pašu pisam kaut kā izvietoties savādāk. Viņi skrien ārā no bāzes lēnām, saku. Vēl viens pidurgs izskrien no bāzes ārā. Vēl viens ieskrēja tornī. Redzējāt kilt čatā, paskatieties. Jā, mālāts 990 metri. Un blobs vēl pie tam. Tas, kas skrēja pa labi. Raise hell, bitch! We raise hell, bitch! Motherfucking hell, bitch! We don't give a fuck! We don't give a fuck! So all you pussy motherfuckers, shut the fuck up! Jā, plāk, laikam pa viņus laiku šauj. Kāpēc huiņas ir, viņš laiku skrien kaut kur, bļaģi. O, bļaļ, no tevim tikko viens atskrēja. No manīm? No tevim, pārceļam pārskrēja. Tā, Džeks Pelt, karoči. Ieliec atzīmi, kur tu viņu redzēji. Es viņu redzēju, viņš ir šitajā vietā ceļam. Bļaļ, šitajā vietā ceļam pārskrēja. Pistolīt rokās, ieroc uz muguru, varētu būt, ka bija balts. Kas? Bļaļ. Viņš nopīs uz lejā no tās kuras. Viņš kās pēc bota. Nē, es varu viņu novākšu to botu. Vāc nost. Es radīšu trošņu. Ticamā. 400. Jā, jā, jā. 300. Jā, tad bija bivlads. Es novācu bivladu. Viņš atskrēja no tās vietas, no kuriem mēs atbijām atbraukuši. Tas te, bļaģi, nāk. Bļaģi, viņš šito gabalu apgāja apkārt, redz, kur man atzīme. Aha. Bet viņš skrien, ko darīt, šaut, nešaut. Es nezinu, vai tur vēl ir bots, vai varētu saizskriet apkārt. Ja es skriešu, man bots sāks paļūt. Tofti! Ir. Nolik viņu, jā? Jā. Jā, midvejs. Galvenais viņš tieši paskatījās uz manīm. Un uzreiz dabūja, bļa, bieti. Te, bļa, šito visu gabalu viņš skrēja. Jā, bet šitais viņš pats te pieskrēja. Ev, ir bots pie... A, ne, spēlētājs. Pie kasts. Revers. Ok, ok, ok. Uz manas atmetikas pēdējo reizi redzēja. Tur tieši pa centru, jā, kaut kur. Mašīna ir 50 kalibrs. Tagad viņš man aiz kokiem. Jā, redzu. Var uzšaut pa viņu vai kā, es nezinu. Jā, galvenais, lai viņš mani nejārā. Ā, nē, nu labi, viņš visticamāk. Viņš pie mašīnas iet. Man tieši koks priekšā, es nevaru palikt. Viņš ir jau iz mašīnas. Ā, redzu, pagad viņš pie kastes. Viņš ir pie mašīnas. Bļaģi, suka, viņš laikam lūto pagaidi, viņš pakrauj mašīnā, es nesaprotu. Man liekas, viņš krauj mašīnā, vai ne? Viņš ir aiz mašīnas. Lai viņš ir, viņš ies vēl pie kāds. Bļaģi. Tev kas šauj? Es. Pa viņu? Jā. Jo? Jo viņš man bija pa šāvienam, bļaģi. Bļa. A man tekstūra bija priekšā, viņš ir tieši aiz mašīnas. Pie kastas, viņš iet atpakaļ. Tā, viņš aizgāja garām kaut kur te. Es redzu. Detonātors, bļaģi. Kas? Uzlika uz manīm. Viņš ir aiz šitā akmens revers. Jā, redzu. Viņš apgulās. Viņš uz manīm uzlika, bļaģi. To tur, bļaģi.
viņš aizskrēja. Tālāk uz priekšu. Tad aiz nāko sākumus. Es viņu redzu tikai no trešās personas varu un uzstēmē. Bļa, tas pīdars atgriezīs man novāks, ticam. Bet es varētu šitam akmenim visu uzskāpt. Aha. Šeit. Okei. Okay. Iešu viņu tuvāk. Skrien, bļa. Ko darīt? Ne, viņš te ir pa šainu šaus, skaties. No, viņš kustībā ir, bļa. Viņš aiz traktoru apgulās. Tosti! Suka, bļaļ! Gatavs? Jā. Jau savāksim 50 kalibru un mācīt. Viss prom, karoči, es mēģinu. A, ko viņš 50 kalibru nevācis? Nezinu. Nav nomīnējis. Varbūt ir. Opa! Kas tas bija? Granātmetējs. Ko? Granātmetējs, bļaļ. Suka! No kurienes ir nojaust? No otra krasta. Uj, bļaļ! Tur tas tur brauc. Hunters ar... Jā. Pareiķi, šitie granātmetējiem ir termālis. 600. Bļaļ, būtu... Viņš viss prom, viņš... Ā, viņš... Es tu šo esmu beigas, jā. Bļa, es vēl vien trupak tajā krastā ieraudzīju. Tas Hunters brauc prom. Bļa, nu tornis jau ir ideāls. Jau, bļa, vēl viens trup skrien. Nu, tagad piepakaļ. Bļa, un tas tur jobanīs Hunters arī. Hunters braukājās. Tā, es mēģināšu iepist, bļeņ. Nu, mēģinu. Ir, bļeņ! Caur Strideram, bļeņ. Fui, caur tam tur, bļeņ. Bet tu vadītāji nokmien. Otrs izkāp iesēdās un aizbrauca, bļeņ. Ej, nahui, bļeņ. Detonators vienkārši žot. Aizpis, bļēm, te vēl viens, kā lai es tiek prom, man ir četras lodes, bļē. Bet smūki, viņš apstājās viens pisaks caur visai mašīnai vadītājs līdzi. Es nezinu, ko tur ir viņi otrā krastā plosīt. Pagaid reversi, man tagad ir dirsā. Tagad viņi ir tajā vietā, kur tu biji. Nu, pie kastes, jā, pie mašīnas. Nē, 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 tur, ka tu sākumā sēdēji. Starp citu, vēl kaut kāds viens bļeģu jobaks skrēja. O, bļeļu, tas bija sāpīgi, bļeļu. Armands kaut ko uzrakstīja, bļeļu, bet es nevaru tagad apskatīt. Kaut kā, lai es aizpis prom no šitas vietas. Vienkārši kā... Un vēl viens galvenais līdz pusēji taisskrēja snaipers. Un bļēģ. Bet labi izvadīju, bļēģ, Džeiku, bļēģ, jo manī nesos, es to saku.
galvenais, ka viņš izšāva kaut kur uz manu pusi, brēļ. Es tikai nesapratu, pa ko viņš šāva. Tā kā links ir spēcīgi. Tu, brēļ, vibrēt no roka, brēļ. Nu, divsā man tie ir, brēļ. Interesanti, vai viņi ir sapratuši vai nav sapratuši? Uz tevi viņi 5 sotaki ir uzvar. Tā. O. Nāc, ka links un lodas arī beidzās. Man ir vēl viena snaiperina, bet tā tāda vājība. Bet snaiperina? Bļaģi, es to saku, man jāpiši pēc iespējas ātrāk kūlī. Un tad viss? Dzēriens četri. Nemieris gribas jau vēl kādu novaļu. Jo man alkatība. Priež žēl, ka es tam otram netrāpīju, mums būtu bļeģi. Infrīts ar. Kur tur otrā krastā līdzi dod? Bet tas tāds kaut kāds balts bija, brēļ. Labs jautājums, ka sekotam straideram es redzēju. Praktiski viss šajā krastā. O, kaut kas sprāks. Straideris laikam, brēļ, šaipāri. Vai arī viņi pat nav vēl iebraukuši, ka es uz torni sēju? Nu, mēs šeit... Bet mēs tā, vēl būtu neiebrauc. Tu kaut kas sprāda. Jūs leidzīti. Tas esmu nekārši ierosīts. Es pilnu. O, bļa, kaut kas tur uzsprāda. Ā, jā, reka purns ir. Šeit. Kaut ko uzspridzinājām, mums tur kvadriņš nestāvīgi? Nē. Tā, redz burnu. Šeit. Dzirdu skaņu. Kvadra brauc. Apkatē ir mīgo. Evu, ka roži zem manim kvadra kaut kur plēdā. Apstājos, palīgā nevers. Kad viņš kāps augšā un skatīsies? Varbūt var no apakšu redzēt, ka... Viņš mēģinās pateicis no tie mašīs piešķiet un aizbraukt. Paga, atceries, ka tur purns ir. Atceries, ka... Ielēc mētku apmēram. Ies pie mašīnas. Divu gabalu. Redzu? Četras. Ko mani mērē? Abs divus, bļē. Jebikājēj, motherfucker. Jā? Ko? Jā. Bet kaut kur ir kvadra. Nē, nu ar vienu nē, bet... Blokas rādās nebija pilnīgi apisē, tikai tagad sākas kasta domā. Bet vēl bija te, kur ir... Tā, brauc, purns. Es braucu ar mašīnu. Karoči... Hammers. Kur? Šeit. Nē, tajā krastā. Es to, ka te ir tas tur ar 50 kalibru. Nu, ar to granātu metēju. A tu aizpis, ja? Tu tur līdz nāvē paliksies? Bļa, man tāda sajūta ir, tāpēc, ka te lejā ir zem manīm kaut kur viens ar kvadru atbrauc. Brauc tik prom. Labi. Ir
Nu kurienes viņi tad, blēģi, rodās? A tas baigi lūrus tevīm ar binokli, nu, ķip, kas tu teici, tie divi, blēģi, baigi pietupils. Blēģi, kā liku, tā ir, blēģi. Otrs... Nē, nē, otrs bija kaut 5 metru atpakaļ, blēģi, kā tam liku, tas arī saļiem, blēģi. Nu, vieta ir pareizā, labi, blēģi, mēģināt nolīst zemē, blēģi. Es braukšu to tur Bilgrad namaru. To treideri. Tie var mežā noslīt. A, bet kas tur uzsprāga tik nenormāli? Nu, man tur, man liekas, spridzināja sačalu. Un galvenais, ka te vēl purns bija, bļa. Bļaļi uznāca pie manīm. Un es viņu arī noliku. Jebaņīs, vot tas bija kaut kas.